– Esam lepni par sasniegto un gatavi jaunām uzvarām arī turpmāk, ar pārliecību teica Kuplā Madonas noda sporta saime, kura nu pat pulcējās ikgadējā sportisko panākumu apbalvošanas pasākumā sporta laureāts 2018. – Bijis ļoti grūts gads, bet arī rezultātu ziņā nozīmīgākais, jo izdevās nokļūt līdz olimpiskajām spēlēm, un tās man bija pirmās spēles. Bet tagad jau to esmu aizmirsis un jau gatavojos nākamajām. Ir ieguldīts ļoti liels darbs. Un tas ir galvenokārt pateicoties gan treneriem, gan Madonas pašvaldībai, gan arī atbalstītājiem. Daudz stundu, daudz treniņi, ļoti daudz psiholoģiski un fiziski ieguldīts, bet ir ļoti liels prieks par sasniegto. Pēc pērnu uzstādītā labākā personiskā rezultāta iegūtās sestās vietas elites grupā pasaules kausā rollerslēpošanā Itālijā, Kiti ir apņēmības pilna arī šai sezonai. Jaunieši šobrīd jau ir devušies uz junior čempionātu Somijā, bet mēs šogad braucam arī uz pasaules čempionātu, pārstāvēt Latviju Zefeldē. Un tad vasarā ir pasaules čempionāts rollerslēpošanā, ko mēs centīsimies. Cik vien varēsim, gaidīsim atbalstu no madoniešiem un no visas Latvijas. Aizstāvēt savu godu un nest Latvijas vārdu un arī Madonas vārdu. Kopumā 10 nominācijās balvas saņēma 155 Madonas novada un Madonas bērnu un jaunatnes sporta skolas laureāti. Man ir prieks par sasniegumiem, kas ir šobrīd, un es ļoti mērķtiecīgi skatos uz saviem jaunajiem, kas man ir bērni, un galvenais, lai patīk. Tad arī būs rezultāts. Šobrīd patīk man, patīk bērniem, un mēs ejam uz priekšu. Prieks vislielākais, ka mūsu bērnu un jaunatnes sporta skolas un arī ne tikai sporta skolas komandas sporta spēlēs ir spējušas valsts mērogā izcīnīt medaļas, varbūt uzreiz ne pašās augstākajās līgās, bet sāksim jau mēs no vidusposma un tad virzīsimies uz augšu. Kā vērtē paši madoniešu kopumā sporta attīstību novadā var iedalīt trīs nozīmīgos blokos. Esam labi materiāli tehniski no sporta bāžu viedokļa, un tas tikai iet uz priekšu. Mēs esam ļoti labi sacensību organizēšanā un arvien labāku sacensības un augstāka mēroga mums uztic rīkot, un mēs domājam, mēs daram to godam. Un, protams, arī sasniegumi sportistiem ir to vērti, un mums ir gan sporta skolas audzinieki ar lieliskiem sasniegumiem valsts mērogā, mums ir olimpieši, un es domāju, ka mēs esam uz pareizā ceļa un ejam soli pa solim uz priekšu. Zinot to, kad ar katru gadu mums pasākumi palielinās, starptautiska mēroga, kā šī gadā mums būs pasaules čempionāts roller slēpošanā, uz ko mēs gājām 4 gadus, kamēr pierādījām, ka Madona var. Šogad mums ir Eiropas Enduro čempionāts, kur 4 dienas apmēram 18 valstu sportisti un viesi dzīvos Madonā. Šogad mums atkal ir Skandināvijas kauss, un pēc lielāka pārtraukuma mēs šogad arī rīkosim Ziemeļvalstu spēkavīru sacensības, kas norisināsies pilsētas svētku ietvaros. Ja par šo gadu runājam, tad mēs turpināsim attīstīt smeceļu silu un pat atklājam jaunu vietlānu šautuvi, tiešām ļoti modernu, mūsdienīgu un, es teiktu, labāko Baltijā šobrīd. Un tam līdz sekul arī sacensības. Mēs jau nerunājam tikai par Latviju un Baltiju, mēs sen jau runājam pāri Baltijas robežām, Eiropas un pasaules līmenī. Es domāju, ka mēs to varam, mēs to ejam un tas ir mūsu ceļš. Kā liecina gada balva sportā iedzīvotāju balsojums, pērn populārākais sporta pasākums bijis pasaules kausa posms rollerslēpošanā, savukārt populārākie sportisti Krišjānis Beļaunieks un Kiti Jauziņa. No sporta veidiem atzītākiem motokross, galda tenis, volejbols un vieglatlētika komandu vidū izvirzījušies 2 līderi – volejbola klubs Madona un basketbola klubs Madona. Savukārt populārākā trenera titula šoreiz – distanču slēpošanas trenerim Dainim Buškānam.